Tuvojoties vēlēšanām, katra Latvijas iedzīvotāja balss ir svarīga, tostarp diasporas pārstāvju. Nākamgad gaidāmas Saeimas vēlēšanas un jādomā laikus, kā uzrunāt arī latviešus ārzemēs. Tieši tāpēc vairāki diasporas pārstāvji pulcējās Latvijas Nacionālajā bibliotēkā, lai piedalītos kārtējā Latvijas diasporas fórumā un veidotu plašāku diskusiju par šo tēmu. Tas ir ierakstīts diasporas likumā. Diaspora ir neatņemama Latvijas sastāvdaļa, un tajā brīdī, kad viņi tiek ignorēta, tad arī nevajag brīnīties, ka viņi varbūt pagriež muguru. Līdz ar to ir pats par sevi saprotams, ka visos veidos ir jākomunicē ar diasporu, diaspora jāieklausās. Diasporas iedzīvotāja aktivitāte vēlēšanās samazinās. Ja iepriekšējās Saeimas vēlēšanās no diasporas balsoja vairāk nekā 20 000 vēlētāju, tad vēl iepriekšējās 30 000. Tas esot skaidrojums ar formalitātēm, kas samazināja diasporas iecirkņu skaitu. Šogad esot cerības uz lielāku aktivitāti. Mēs tagad vienojāmies diskusijas beigās, ka mēs gribam atkal sasniegt šos 30 000, jo mēs to pasta balsošanu uztrenējam katru gadu arvien vairāk, un tā kā arī tās formalitātes nākošgad būšot zemākas attiecībā uz diasporas iecirkņiem, mums ir cerība, ka tieši Lielbritānijā, kurā šo vēlēšanu iecirkņu nebija, ka mēs tur arī sasniegsim lielu daļu diasporas, atverot atkal 2, varbūt pat 3 iecirkņus. Lai sasniegtu diasporas vēlētājus, izaicinājumi netrūkst. Tie ir gan ierobežotais vēlēšanu iecirkņu skaits, gan balsošana pa pastu, gan jautājums, kā veicināt interesi piedalīties vēlēšanās. Tomēr viena no galvenajā fórumā izceltajām atziņām bija informācijas kanāli. Politiķiem būtu aktīvāk jākomunicē ar diasporu. Pirmkārt, diasporas cilvēkiem ir jābūt uzrunātiem tieši tādā reemigrācijas ziņā, ka viņi sajūtas sagaidīti atpakaļ, ka valsts strādā arī uz to, ka viņi vēlas tautieši sagaidīt mājās. Un otrs temats ir, protams, draugi un radi, ar ko mēs vienmēr argumentējam. Ja mēs redzam, ka politika nodrošina dzīves kvalitāti valstī un arī tiem draugiem un radiem, kuri ir Latvijā, ka pa viņiem cilvēki rūpējās, tad arī tu kā diasporā redzi, ka tā tava balss ir ko vērta, jo tu to atdod savu draugu un savu radu un ģimenes dēļ. Informācija, ko mēs patērējam. Izaicinājums, kas aktuāls kā diasporā, tā arī Latvijā, ir jauniešu uzrunāšana un pilsoniskās aktivitātes veicināšana. Lai to risinātu, kā viens no variantiem ir jauniešu uzrunāšana sociālās saziņas vietnēs, kā arī tiekoties ar viņiem vietās, kur jaunieši pulcējas. Caur tām kopām, caur deju kolektīvām, kur jaunieši dejo, caur, visādiem koriem vai viss, kas, caur kultūras dzīvi iesaistītiem. Tā kā es domāju, ka tas ir veids, kā vismaz to informāciju nodot. Pat, ja tas cilvēks varbūt neaiziet uz vēlēšanām, bet viņš zina, ka ir iespēja vēlēt. Taču ne tikai Saeimas vēlēšanas šogad ir aktuālas. Turpinoties karam Ukrainā, arvien nozīmīgāka kļūst diasporas loma Latvijas drošības stiprināšanā, jo arī tautieši ārvalstīs var sniegt būtisku atbalstu. No 27. gadā Valsts aizsardzības dienests kļūs obligāts arī jauniešiem, kas dzīvo ārzemēs pastāvīgi, un mēs aicinām viņus caur Valsts aizsardzības dienestu vairāk iepazīt Latviju, kas mēs esam. Tā ir saiknes izveidošana daudz ciešāk ar Latviju kā tādu. Fórumā apbalvoja arī gada cilvēku Latvijas diasporā. Šo titulu piešķīra Ilzei Atārdo, atzīmējot viņas izcilo ieguldījumu Latvijas kultūras vērtību stiprināšanā ārpus valsts robežām. Emīlija Jānspaka, Dace Siliņa, Latvieši.com sadarbībā ar RTV.